Vienā dienā vairāki 30-gadīgi pacienti pirms infarkta stāvoklī kardioloģijas nodaļās nav nekas neparasts. Viens no būtiskiem saslimšanas iemesliem ir nepareiza pārtikas izvēle. Taču veikalu plauktos atrodamo preču marķējums nebrīdina par iespējamu risku. Veselības ministrijā atzīst, pašlaik likumi ir draudzīgāki ēdienu ražotājiem, nevis patērētājiem. Kāpēc jūs piesprādzējaties braucot ar mašīnu? Nekas taču nesāp. Bet kāpēc cilvēki izvēlas neveselīgu pārtiku? Ar šo piemēru mediķi velka paralēles brīdinot, ka veselība jāsaudzē, pirms esat nonācis ārstu aprūpē. Runa nav tikai par vienām konkrētām afilēm, un runa nav tikai par transtaukskābēm. Runa ir par to, ka liela daļa Latvijas iedzīvotāji neapzinās, cik nepareizi uztur viņi ikdienā lieto. Uztura speciālisti un mediķi apgalvo, visvairāk iespējami kaitīgu vielu ir jau gatavos produktos, tātad nevis gaļā, bet desā un cīsiņos. Nevis pašā pienā, bet tā pārstrādes produktos, kam pievienotas daudzas vielas nezināmā koncentrācijā. Taču, ja nāks izvēlēties starp produktu, piemēram, krējumu un tā izstrādājumu, tad priekšroka būtu jādod īstam krējumam. Veselības ministrija vispirms iesaka cilvēkiem izvēlēties pēc iespējas neapstrādātus produktus un gatavot ēdienu mājās. Tas ir nopērkot puķkāpostu, tomātus, gaļu, jēlu. Pašam apstrādājot ir vismazākās iespējas, ka tur varētu būt kaut kādas nezināmas sastāvdaļas. Pēc iespējas mazāk jālieto sāls, konservanti, krāsvielas, jāizvērās no palmu taukiem produktos. Taču nelaime, ka organismam kaitīgās vielas un to daudzums nevienmēr ir zināms. Piemēram, transtaukskābes uz iepakojumiem neatrast, lai gan to daudzums neskaitāmos produktos ievērojami pārsniedz pieļaujamo normu Islandē, Dānijā, Austrijā un Zviedrijā. Ir pierādīts, ka sieviešu neauglība atkal pieaugot pa 2% transtaukskābu patēriņam, pieaug pa 79%. Un tā tālāk attiecībā uz Alzheimer, prāt, mazspējas slimību, valdībai noteikti būtu stingrāk jāreglamentē un jākontrolē pārtikas produktu kvalitātes atbilstību tam, ko saka zinātnieki, dietologi un tamlīdzīgi cilvēki, kas pēta šo te pārtikas sastāvdaļu iespējamo kaitīgu ietekmi uz organismu. Tā nelaime ir, ka mēs neviens neko nezinām, ko mēs ēdam un ko mēs esam ēduši pirms 10 gadiem un ko mēs ēdam tagad. Mums vienkārši nav nekādas informācijas. Daudz uzņēmēji tiecoties pēc lētāka produkta, dabiskas vielas aizstāja ar mazāk izpētītām un organismam kaitīgām. Speciālisti atzīst, lai patērētājs spētu orientēties daudzo nosaukumu un kaitīgo vielu jūklī, pašlaik uz veikalu jāiet ar enciklopēdiju. Šī patērētājiem nedraudzīgā situācija iespējams sāks risināties nākamās nedēļas beigās, kad tikšanos sarunājuši mediķi, ministriju pārstāvi un ražotāji. Zandozo Balodainis Kupčs, Latvijas televīzija.